tas slavenais, jāsaka, tā Kārļa Sebra pagrabiņš, stabu ielā, kur viņš pagrab dzīvoklis, ja? Nu, tur bija tāda bohēma, ja? Tur bija tiešām, varēja iebrukt gandrīz jebkurā diennakts stundā, ja viņam nebija uz darbu. Jāiet, nu tas jau faktiski, jo tie iebrucēji jau var bija tie paši cilvēki, kam bija jāiet uz mēģinājumiem, ja? Bet Kārlis Sebrs bija bohēmas cilvēks, tas nu to nu var teikt, ja? Bet viņam, kā saka, tomēr viņš laikam mācēja dzīvot zināmā līdzsvarā, ja? Jo viņa dzīves biedra Nellija, man liekas ļoti taisa jaunajos gados kaut kur, kad viņi sapazinās, jau mācēja viņu uz kādas robežas noturēt, ja? Un vēlāk jau es teikšu, Kārlis Sebrs bija ļoti patriarchāls cilvēks. Tad jau vairs nekādas ballēšanas, nu, protams, pasēdēt, parunāties par sevišķi par veciem laikiem, par to veco teātri. Pie Konjaklās, ar Alfredu Jaunšanu, savās šaurā draugu lokā. To viņš ļoti mīlēja, ja? Bet, nu, kā saka, katram, katrām izpriecām savs laiks.